lai atbildētu uz jautājumu, sāka runāt par lietām, par kurām viņam vajadzētu paklusēt. Bodankums, Juras ir saņēmis 500 tūkstoši kopumi no PNB bankas. Kungi! Sējnieka var jūsu piesakšanu. Lai atbildiet, cik jūs saņēmāt no šī kukuļa? Tādā gadījumā lūdzu iesniegums prokuratūrā. Vai ir kāda iespēja atslēgt mikrofonu? Es domāju, ka šis jautājums tiks, ka jāsaka. Es domāju, jā, nu to mēs varētu kādā citā vietā un citā. Es aicinu Bordāna kundu un Jurašu iesniegt iesniegumu. Jūras... Aha! Ar mītīm sāksim! Labi, bet šitas bija kolo.